Re! Viss ēters ir te! Jau kopš 2021. Gada sākuma meklēšanā ir izsludināta 21. Gada kultūra vieta. Kultūru patiešām var baudīt visdažādākajās vietās, taču neērtais jautājums ir, kur ir kultūra vieta? Sveiki! Jums ir kāda biļete uz kultūru vietu? Kultūru vietu kādu? Tuvāko? Nu, vismaz uz kuru pusi. Lai iesniegtu kultūru vietu, dodies uz www.lsm.lv sadaļu kultūra, kilograms kultūras, un, ja tu zini labāku kultūru vietu, tad aizpildi anketu un pasaka, kāpēc tieši šī ir kultūra vieta. Pievieno kādu foto vai video klāt. Žūrija izvērtēs visas iesūtītās kultūra vietas un skatītāju balsojums noteiks izcilāko no tām. Marģers Majors, Normunds Palauskis, Latvijas televīzija.